Tātad Rail Baltica mūsu jaunā tēma, ko mēs mēģinām saprast ar tevi, atrisināt. Jā, kur ir problēma? Kas ir ieguvums? Man ir skumji, ka trīs Baltijas valstis vienreiz nevarēja vienoties par to, kādā veidā kaut ko izdarīt lielisku kopā. Projekts Rail Baltica ir kritiskā situācijā, tā publiskā paziņojumā norāda triju Baltijas valstu kopuzņēmuma RB Rail darbinieki. They need this project. It's a project of a century. Nobody can imagine that it stopped. It will be such a disaster. It's impossible. Kaut kā tā liktenis izspēlēja ļaunu joku, un šī te nosprostā trases līnija viņa ies pāri manam zemes gabalam. It looks to me that the officials in Rail Baltics, they don't care about the people's opinion. They just to what they need to do to get it done. Have you heard about that these rumors that some of the NGOs in Estonia are financed by Russian intelligence? I was dealing especially with Russian propaganda, so I have no doubt about it. We are financing people who are, you know, pouring money into propaganda against us. Rail Baltica ir risinājums spēku pārvietošanai Rietumu Eiropas un Baltijas ietvaros. Man jautājums valsts prezidentam, tik satraucoša krīze, kāda šis projekts piedzīvo šobrīd, vēl nebija pieredzējis. Vai jūs nesatrauc notiekošais un kāds varētu būt risinājums šai krīzei?